Re, viss ēters ir te! Pandēmija mums vēl nav izdevies uzvarēt, un arī šī lāčplēša diena aizvadīta bez lielas pulcēšanās. No rīta par to Rīgā atgādināja baznīcas zvani, kāds individuāli apciemoja savus varoņus kapos, nolika ziedus piemiņas vietās. Kāds tieši šobrīd iededz logā sveici vai pirms brīža to izdarīja pie Rīgas pils mūra. Kā šī diena ir aizvadīta? Rīgā stāsta Madara Līcīte. Vēstures liecības vēsta, ka 1919. Gada 11. Novembrī par godu Latvijas armijai, kas atbruņoja galvaspilsētu no sīks un nabruņotāka pretinieka, skanēja visi Rīgas baznīcu zvani. Un arī šodien godinot Latvijas atbrīvotājus, atkal skanēja Dievnamu zvani. Vēlāk pēc dilkalpojuma Doma baznīcā brāļu kapos pie mātes Latvijas tēla valsts augstākās amatpersonas nolika ziedus ar 15 minūšu intervālu. Es vēlu visiem šodien pieminēt mūsu karavīrus, jo bez mūsu karavīriem mums nebūtu Latvijas valsts, jo viņi izcīnīja mums šo valsti neatkarības karā. Tagad no šodienas līdz valsts svētkiem 18. novembrī mums ir iespēja katru dienu atcerēties to dāvanu, kas mums ir visiem dāvāta, ir šī brīvība, šī neatkarība un atgādinājums mums visiem, ka tā arī ikdienā ir jāturpina sargāt. Šogad brāļu kapos valda klusums. Cilvēki atnāk, noliek ziedus un svecītes un dodas prom. Tāda iespēja bija. Jauno paaudzi atvest, parādīt, atstāstīt, atcerēties, jo, kad maziņa bija, tad esam nākuši vienmēr. Un tas nekas, kad ir ierobežojumi, bet atradām tādu iespēju. Mēs atnācām, jo mans vecvecs tavs te ir apglabāts. Rēmons Bebrus, patiesībā, jā, viņš bija ievērojams cilvēks. Viņš savā laikā arī apsargāja Tulman. Un man omīte arī dzīvoja Rīgas pilī līdz otrā pasaules kara sākumā. Šodien tik ļoti tāda zīmīga diena, kad būtu grēks vienkārši neiznākt uz šeien un nenolikt savu svecīti piemiņai tiem, kas ir mūs kādreiz atbrīvojuši, kas par mums cīnījās. Ja mēs neko citu šodien nevaram darīt, tad vismaz mēs varam atnākt un noliekt galvas to cilvēku priekšā. Un es tā sāku domāt, vai mēs tagad to varētu izdarīt? Vai mēs būtu tik patriotiski? Vai mēs būtu gatavi tam atdot dzīvības? Lai arī lāčplēšu diena šogad tiek atzīmēta pieklusināti, ik viens tiek aicināts kritušo brīvības cienītāju piemiņu godināt, iededzot māju logos svecītes. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.